Talants tiek nodots ģenētiski, tāpēc es kā pedagogs saku, ģenētiku nav iespējams radīt mākslīgi. To nav iespējams aizstāt, talantu var tikai koriģēt. Tos, kuri ar Baškīrovu tikās pie klavierēm, iepriekš rūpīgi izraudzījās Mūzikas akadēmijas mācības spēki. Šoreiz savu klavieru spēles prasmi pie pasaules slavenā profesora bez maksas varēja papildināt 8 topošie pianisti no Latvijas un Krievijas. Tas ir ļoti svarīgi, kā vajag, ka tas viņš iemāca vairāk eksperimentēt arī ar to, kā tu pieeji domāšanai tekstam un, protams, ļoti lielu cieņu pret komponistu, ko viņš ir rakstījis notis, ka tas ir tāda kā bībele mums. Baškīrovs ir profesors Karalienes Sofijas augstākās mūzikas skolā Madridē. Viņš ir daudzu pasaules slavenu pianistu skolotājs. Viņu vido arī Vestarts Šimkus. Baškīrovs bieži vada starptautiskas meistarklases Parīzē, Zalcburgā, Sankt-Pēterburgā un citur pasaulē. Dažādi cilvēces attīstības periodi atstāja nospiedumus. Mūsu laiks, protams, ir pragmatiskāks. Es teiktu, radīt prieku mazliet aizēno vēlmi nopelnīt. Gan negatīvās, gan pozitīvās sabiedrības iezīmes neizbēgami atspoguļojas mākslas un kultūras pasaulē. Mūzika kā substance paliek nemainīga. Tā nāk no pasaules radīšanas. Dievs vai kaut kas cits to radīs. Andris Gross, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.